Labdien! Šodien mēs aplūkosim jau darbu ar datubāzi, konkrēti ar datubāzi OpenOffice.org/Base un 3.1 versiju. Bet, lai arī cik tas nebūtu dīvaini, lai uzsāktu darbu ar datubāzi, mums būs jāsāk darbs ar citu programmu. Un šī programma saucās OpenOffice.org. Calc, jeb šo izklājlapu lietotne, tātad Microsoft Excel alternatīva, un aplūkojot šo te programmu, mēs labāk izpratīsim, kāpēc datubāze vispār ir nepieciešama, un mēģināsim saprast dažus pamatjēdzienus, kas ir nepieciešami darbā ar datubāzi. Lai atvērtu OpenOffice.org, Calc programmu, es veikšu dubult klikšķi uz īsinājumu ikonas, kas atrodas uz darba virsmas, un no izvēlētā loga izvēlēšos spreadsheet. Manā priekšā atvērās logs ar OpenOffice.org Calc programmu, un šajā brīdī mēģināsim saprast, kāda ir nepieciešamība pēc datubāzēm. Datubāzes tiek ļoti plaši izmantotas dažādās ar datoriem saistītās sfērās, dažādās uzskaites sistēmās, reģistros, tā skaitā Latvijā daudzos dažādos reģistros, piemēram, uzņēmuma reģistrā, iedzīvotāja reģistrā, vēlēšanas ik pa laikam notiek Latvijā, gan pašvaldību, gan Eiropas parlamentu, gan Saeimas vēlēšanas, un visās šajās vēlēšanās arī tiek izmantotas datubāzes, un jebkurā, gandrīz jebkurā uzņēmumā arī ir kāda no datubāzēm, kur gan tiek sakārtoti paši darbinieki, varbūt ir informācija par inventāru, kas ir sakārtota datubāzē, un arī ikdienā, jebkuram no mums, vienkāršam cilvēkam, pat kuram varbūt nav saistība tiešā veidā ar datoru, ir saistība tomēr ar datubāzēm. Tā, piemēram, aplūkojot gan lielākus un atpazīstamākus portālus, tiek izmantotas datubāzes, gan, ja mēs vēlamies atrast kādu uzņēmumu adresi tiek izmantotas datubāzes, gan arī pilnībā nesaistot ar datoru, arī ikdienā citās sfērās mēs varam saskarties ar kādām datubāzēm, piemēram, aiziet uz bibliotēku, meklējot kādu grāmatu, varbūt jāsaistās ar datubāzi, un arī mūsu mobilais telefons ir uzskatāms par datubāzi. Līdz ar to ir jāsaprot, ka datubāzes ir ļoti nepieciešams ikdienā, ja mēs vēlamies ātri atrast kādu informāciju. Līdz ar to ir skaidrs, ka patiesībā datubāze ir tāds objektu kopums, kas ar speciāliem rīkiem spēja apstrādāt, spēja nodrošināt šīs te iekšā ierakstītās informācijas atlasi, kārtošanu un arī, protams, nodrošināt pašu šo te informācijas ierakstīšanu. Mēģināsim aplūkot sekojošu piemēru. Iedomāsimies, ka mums ir mobilais telefons un iedomāsimies, ka mobilajā telefonā ir vairāk ieraksti. Nu, piemēram, tāluņa numurs 123 un šāds tāluņa numurs, piemēram, pieder Jānim. Savukārt, telefona numurs 234 pieder Annai. Lūk, pieņemsim šādu te informāciju mūsu mobilajā telefonā. Tad mēs varētu iedomāties, ka pirmais stabiņš būtu telefona numurs. Savukārt, otrais stabiņš būtu vārds. Šo kopumu mēs sauksim par tabulu. Es iezīmēšu šo kopumu. Lūk, šis kopums būs
tabula. Un, ja tā būtu vienīgā tabula, un ja tā būtu visa mūsu datu bāze, mums būtu iespēja šo te informāciju ievadīt, nu, lai gan šajā programmā mums, protams, ir iespēja ievadīt, ja mums būtu iespēja atlasīt šos te datus, kārtot, sistematizēt, tad varētu uzskatīt, ka tā jau mums ir datu bāze. Protams, datu bāze ar šādu vienu tabulu būtu diezgan nevērtīga, un ar esošajiem rīkiem, kas ir šajā programmā un arī tai skaitā izklāja lapā Microsoft Excel un citās izklāja lapu programmās, rīki ir pārāk vāji, lai mēs varētu ātri vienkārši atlasīt informāciju un darboties ar šo kā ar datu bāzi. Tomēr principus, domāju, mēs šeit varēsim saprast. Tad šo iezīmēto lauku es uzskatīšu par tabulu, un saukšu par tabulu. Savukārt katra tabula sastāv gan no rindām, gan no atsevišķām kolonnām. Jau iepriekš ar mērķi es izveidoju katrai kolonnai savu nosaukumu tel strīpiņā apakšā NR, kā arī vārds, bez šajā gadījumā garumzīmes. Mērķis bija, lai es varētu identificēt katru šo stābiņu. Katru rindiņu, izņemot šajā gadījumā pirmo rindiņu, katru rindiņu ar datiem, kas ir ierakstīti tabulā, mēs sauksim par ierakstu. Tātad, ja mēs neskatītos uz šiem cipariem, tad pirmais ieraksts ir 1, 2, 3, Jānis. Otrais ieraksts 2, 3, 4, Anna. Savukārt, katru kolonnu atsevišķam ierakstam, mēs šajā gadījumā sauksim par lauku. Tā piemēram, pirmā ieraksta pirmais lauks ir šīta informācija 1, 2, 3. Tad attiecīgi lauks ir telefona numurs, jeb TELNR un lauks vārds. Katram šim laukam varbūt arī savs datu tips. Kā jūs redzat, tad piemēram šajā piemērā datu tips konkrētajam laukam varētu būt skaitlis. Ar telefonu numuriem ir mazliet sarežģītāk, ja mēs skatāmies savos mobilajos tālruņos, tad bieži vien mums ir iespēja pievienot vairākus telefonu numurus, mums ir iespēja pievienot, piemēram, plusu, varbūt pat vēl kādus burtus. Tādā gadījumā mums vairs nederēs datu tips tikai un vienīgi skaitlis, jo plus nav skaitlis, iekavas nav skaitlis, tomēr, ja mēs skatāmies savus mobilos tālruņus, tad tur parasti pie telefona numuru var ierakstīt arī šādu informāciju. Savukārt vārds varētu būt tekstuāla informācija, tomēr arī tā nebūs pilnīga patiesība, jo arī savos mobilajos tālruņos mēs varam pierakstīt vēl kādu citu varbūt informāciju. Datu tips varētu būt tikpat labi arī datums, nu, piemēram, ja mēs veidotu dzimšanas dienas, kā tas bieži vien mūsu pašu mobilajos telefonos ir iespēja katram šim te ierakstam pierakstīt klāt, kādā datumā konkrētajam cilvēkam ir dzimšanas diena. Tādā gadījumā mēs varētu izveidot vēl vienu kolonnu, jeb vēl vienu lauku, un tā būtu dzimšanas diena. Turklāt tādā gadījumā visdrīzāk mēs tiešām varētu izmantot datu tipu datums un rakstīt tikai un vienīgi šo te datumu, kad cilvēkam ir dzimšanas diena. Un, protams, ir arī citi datu tipi. Katram šim laukam var būt arī savas īpašības. Piemēram, ja mēs skatāmies visvienkāršākos šos te variantus telefonu numuriem, tad varētu būt nosacījums, ka mēs varam ievadīt tikai un vienīgi 8 ciparus. Protams, ja tālrunis ir ārzemēs vai, ja mēs vēlamies konkrētās valsts kodu rakstīt klāt, tad ar 8 cipariem mums būs par maz. Tādēļ, veidojot datu bāzi, pirms šīs te datu bāzes noteikti ir nepieciešams veikt plānošanu un ir jāveic datu bāzes
šis te plānošanas darbs, iespējams pat uz sākumā uz papīra ar zīmulu vai pildspalvu, vai kādā citā programmā, kā piemēram šajā gadījumā OpenOffice.org Calc, un jāizplāno, kāda būs šī te datu bāze, kādi būs nosacījumi, ko mēs vēlamies datu bāze iekļaut, vai arī tieši otrādā, ko nevēlamies. Un šāda plānošana obligāti ir nepieciešama, ja tiek veikti lielāki projekti, jo pēc tam veikt kādas izmaiņas ir daudz sarežģītāk, un tas var aizņemt daudz vairāk laika, vai varbūt, ja, piemēram, jūs veidojat datu bāzi par naudu kādam uzņēmumam, vai arī jūs pasūtat kādam uzņēmumam izveidot sev datu bāzi tādā gadījumā, Tas, protams, ir arī finansiāls jautājums, gluži vienkārši jums par to var nākties atkal maksāt. Tieši tādēļ nepieciešama šī te plānošana. Aptuveni šāds varētu izskatīties, šāda varētu izskatīties datu bāze mūsu mobilajā tālrunī tādā, pat vienkāršākā. Tikpat labi, datu bāze varētu būt, pieņemsim, e-pasts. Es domāju, vairumam no jums ir e-pasts, un līdz ar to apskatīsim, kāda varētu būt struktūra, ja, piemēram, mēs iedomātos veidot e-pastu, un mums būtu nepieciešama šī te datu bāze. Es pārslēgšos uz otro lapu, un mēģināsim iztēloties sekojošu lietu. Domāsimies atkal Jāni, atkal to pašu Annu, un katram no viņiem ir savs e-pasts. Nu, pieņemsim Jānis, et jānis.lv, Anna, et Anna, .lv. Attiecīgi, Jānis mums ir Jānis, un Anna mums ir šajā gadījumā Anna. Es paplatināšu pirmo kolonu, lai mēs varētu redzēt šo te informāciju. Nosaukšu šo te pirmo kolonu, jeb šos te pirmos laukus šifrēsim kā e-pasts. Savukārt otro atkal vārds. Mēs varētu iedomāties, ka visa šī te ir tabula, un attiecīgi šajā tabulā ir divi ieraksti, Jānis et Jānis.lv, vārds Jānis, un Anna et Anna.lv, un vārds Anna. Tomēr, ja būtu tikai šāda informācija, tad, protams, mēs nevarētu ne atvērt savu e-pastu, aplūkot, nedz arī nosūtīt kādam savu e-pastu. Jo pirmām kārtām mums visdrīzāk trūkst paroles. Tādēļ noteikti mums būtu nepieciešams arī trešais lauks, piemēram, tā varat būt parole. Nu, pieņemsim, Jānim parole būs 123 un Annai būs 234. Tātad vēl mums ir nepieciešams jauns lauks, parole, un atkal ir kaut kāda informācija, kura šeit šajā gadījumā arī tiek demonstrēta. Līdz ar to, katrs no šiem te lietotājiem, piemēram, pirmais cilvēks, pirmais šis te ieraksts, Jānis, varēs atvērt savu e-pastu, jo viņš zina savu e-pastu pieņemot, ka tas būtu viņa šis te lietotāja vārds, un arī ir parole. Līdz ar to sistēma automātiski atpazīst, ka, ja tiek ievadīts šāds e-pasts, tad ir jāievada šāda parole. Nu, protams, tas ir tālāk jau programmētā jautājums, kā tas viss tiek izveidots. Un tomēr, bieži vien datu bāzēs ir nepieciešamas vairākas tabulas. Šeit ir tikai viena tabula. Kādēļ ir nepieciešamas vairākas tabulas? Ja konkrēti šis te pirmais ieraksts, tad Jānis rakstīs e-pastu Annai, tādā gadījumā ir jābūt kaut kādam mehānismam, kas nodrošinās, ka šo te e-pastu saņems tieši Anna un nevis kāds cits, turklāt, ka šo te e-pastu varēs izlasīt tikai Anna, nevis visi, kas ir, piemēram, šajā e-pasta sistēmā. Parasti jebkurā e-pasta sistēmā tiek saglabāti iepriekš sūtītie e-pasti, un šos e-pastus mēs varam izlasīt. Protams, ja vien mēs neesam šos e-pastus izdzēsuši. Iedomāsimies sekojošu lietu. Jānis sūta e-pastu Annai. Tātad, Jānis sūta e-pastu Annai.
un ierakst šajā e-pastā kādu informāciju. Līdz ar to mums veidojās jauna tabula, kurai būtu atkal vairāki lauki. Piemēram, šajā gadījumā lauki varētu būt kas, nu, domāts, kas sūta, kam sūta, nu, un ko sūta. Nu, un attiecīgi Jānis varbūt raksta arī kādiem citiem cilvēkiem, piemēram, Pēterim. Un šādā veidā arī tiek organizēta datu bāze. Es šo informāciju iekrāsošu citā krāsā un mēģināsim saprast, ka šī varētu būt cita tabula, kur mēs jau sakārtosim, strukturēsim tos, kas sūta e-pastu, kam sūta un kādu informāciju sūta. Un šajā gadījumā arī, ja ir organizēta šādā veidā sistēma, tad ir, protams, pielietojot specifiskus atkal rīkus, mēs varam nodrošināt, ka tikai tas, kas ir sūtījis šo e-pastu, var izlasīt šos te konkrētos e-pasts. Piemēram, ja Anna raksta Pēterim, tādā gadījumā, ja, protams, tas ir uztaisīts tādi, Anna var izlasīt šo te e-pastu, un arī Pēteris var izlasīt šo te e-pastu. Bet Jānis nespēja šo e-pastu izlasīt, jo viņš šeit šajā sarakstā nav minēts. Līdz ar to ir skaidrs, ka vienā datu bāzē varbūt arī vairākas tabulas, kuras savā starpā ir saistītas. Tad, piemēram, šis te lauks Jānis et Jānis LV, jeb šis te lauks kas, ir saistīts arī ar šo te lauku e-pasts, kur arī ir tieši tāds pats e-pasts. Tas nozīmē, ka starp šiem te diviem laukiem e-pasts un kas ir izveidojusies saite, un šo te saiti specifiski datu bāzēs sauc par relāciju. Tas nozīmē, ka divu dažādu tabulu, lūk, vienu tabulu un otru tabulu, divu dažādu tabulu, atsevišķi lauki var būt savā starpā saistīti. Nu, un, protams, atkal šeit ir iespēja minēt kādus šai tabulē, minēt konkrētā lauka tipus, piemēram, šajā gadījumā tā varētu būt tekstuāla informācija, un arī minēt kaut kādas noteiktas īpašības, tā piemēram, jebkurš e-pasts sastāv no, ir izveidots pēc principa nosaukums, at symbols, atkal kāds nosaukums, un beigās ir domēns, punkts domēns, un ja jūs esat reģistrējušies kādās citās arī mājas lapās, ne tikai e-pasta sistēmās, tad jūs droši vien zinat, ka reģistrējoties, ja jūs ievadat nepareizi e-pastu, nepieļaujot šo te principu, nosaukums et nosaukums punkts domēns, tad jums visdrīzāk nav iespēja arī reģistrēties kādā mājas lapā. Tas nozīmē, ka tajā datu bāzē ir speciāli izveidots šāds te algoritms, kurš pārbauda, kāds ir vai šis te ievadītais jūsu nosaukums atbilst konkrētajiem kritērijiem. Mēģināsim aplūkot vēl trešo piemēru un mēģināsim iztēloties, kāda varētu būt sistēma, jeb datu bāze, piemēram, draugiem LV. Es domāju, ka ļoti daudz šo te portālu zina, apmeklē, un mēģināsim saprast, kāds tad ir šis portāla draugiem LV, iespējamais mazākais, kā sakās, datu bāzes apjoms, kādas varētu būt šīs te tabulas. Kā mēs labi zinām, katram cilvēkam draugos ir kāds savs vārds, pieņemsim atkal, tas varētu būt Jānis, un atkal varētu būt Anna, un varētu būt arī Pēteris. Līdz ar to kolonna, šis te lauks, varētu saukties vārds. Tāpat, ja mēs vērīgi ieskatītos mājaslapā, draugiem LV portālā,
Andrešu joslā, tad visdrīzāk, ātrāk vai vēlāk jūs pamanīsiet, ka lietojot savu vārdu, jums ir piešķirts kaut kāds numurs. Bieži vien šis saīsinājums ir ID, un šis saīsinājums ir identifikācija. Tad katram lietotājam varētu būt savs numurs. Nu, piemēram, Jānis mums būs 101, Anna mums būs 102, un Pēters mums būs 103. Mums šajā gadījumā veidojās tabula ar diviem laukiem – identifikāciju un vārds. Protams, atkal tāpat kā līdz šim, mums ir nepieciešams autorizēties sistēmā, tātad mums būs nepieciešams e-pasts, kas šajā gadījumā būs janis@janis.lv, anna@anna.lv un peteris@peteris.lv. Un, protams, katram šim te lietotājam ir arī sava parole. Parole. Pieņemsim, Jāni būs 1, 2, 3, Annai 2, 3, 4 un Pēterim 3, 4, 5. Tomēr, ar to vien nepietiek, jo, ja mēs aplūkojam vērīgāk šos te par draugiem LV, portālu, tad jūs redzat, ka mums ir vēl dažādas papildu iespējas, mums ir savā starpā izveidotas draudzības vienam ar otru, turklāt dators atpazīst, ka vēl ne tikai mums ir savā starpā cilvēkiem pirmā līmeņa šī te draudzība, bet ir arī otrā, tātad drauga draugs, un ir daudz citas papildu lietas. Turklāt viena no arī ļoti populārām lietām ir galerijas. Līdz ar to, kā šeit varētu izskatīties šis te galeriju mehānisms. Varētu izveidot atsevišķu lauku un galerijas un sarakstīt galerijas visas pēc kārtas. Bet šajā gadījumā tas būtu diezgan slikti izmantot šādā veidā informāciju, jo mēs pārāk daudz informācijas izmantosim atkārtot. Piemēram, ja Jānim ir viena galerija, mums nebūtu problēmas šeit ierakstīt šīs te galerijas nosaukumu. Bet, ja Jānim ir divas galerijas, tad mums ir jāveic kaut kāds speciāls atdalīšana, jo vienā laukā mēs parasti ierakstam vienu informāciju. Ja Jānim būtu divas galerijas, otrs risinājums varētu būt rakstīt vēlreiz visu šo te pašu informāciju šeit vēlreiz un rakstīt otru šo te galerijas nosaukumu. Bet, diemžēl, tādā gadījumā mēs ļoti daudz informācijas dublēsim. Nu, piemēram, Jāņa gadījumā mēs šo informāciju vēlreiz rakstīsim, kas jau vienreiz ir ierakstīta. Nu, tas nebūtu liederīgi izmantots apjoms, jo pat, ja lietotāju šī te informācija ir ļoti maz, jūs redzat, šeit ir tikai 5 simboli, tad, ja šī te informācija ir jāatkārto 10 cilvēkiem, tad tie jau ir 50 simboli, un attiecīgi, ja tas ir miljons cilvēkiem vai lietotājiem, tad tas jau ir 5 miljonu simboli, un tādā veidā šī te datu bāze darbosies aizvien lēnāk, un informācijas apjoms būs aizvien lielāks. Tādēļ ir liederīgi izmantot relāciju, un šajā gadījumā mēs varētu veikt sekojošas darbības. Izveidosim lauku galeriju, un šī te galerija cilvēkam var būt un var arī nebūt. Tātad mēs varam izveidot šādu ierakstu, piemēram, ir un nav. Jeb, tikpat labi, ja mēs runātu datoru valodā, mēs varētu rakstīt vai nu viens, vai nu, piemēram, nuli, tātad Annai galerijas nav. Pēterim atkal galerija ir. Arī šādā veidā mēs varētu tikpat labi saīsināt šo informāciju. Šī varētu būt viena no tabulām. Un tagad, protams, mums jāveido pati galerijas tabula. Tad, kas šajā gadījumā mums ir jāveido. Katrai galerijai atkal būs savs identifikācijas numurs. Tā piemēram, pirmā galerija, otrā galerija, trešā galerija, ceturtā galerija un tā tālāk un tā joprojām. Katrai galerijai būs savs nosaukums. Nu, piemēram, pirmās galerijas nosaukums būs hobi, es, otrai galerijai,
ceļojumi trešai galerijai. Un tikpat labi arī ceturtai varētu būt ceļojumi. Tālāk, kā lai tagad dators saprot, kura galerija pieder kuram cilvēkam, un kā lai panāk to, ka konkrētais cilvēks redz tikai savu galeriju. Tādēļ mēs tagad varētu izmantot tieši šo te identifikācijas lauku. Tā piemēram, bieži vien tas tiek pierakstīts šādi. Īpašnieks ID. Un tas nozīmē, ka ja es šeit ievadīšu, piemēram, 101, un arī šeit es ierakstīšu 101, šeit tieši tāpat 101 un šeit 103, tad ja atkal būs uzbūvēti specifiski rīki, tad datu bāzē es izveidošu relāciju šim laukam īpašnieks ID ar šo te lauku ID. Un šajā gadījumā mūsu šī te saistība būs sekojoša. 101. Numuram, 101. Numuram pieder šīs galerijas. Tad ir izveidot savā starpā, piemēram, šī te saite, jeb relācija. Tad es iezīmēšu šo tabulu citā krāsā, un iedomāsimies, ka tā ir tabula galerijas. Protams, šajā gadījumā ir jānodrošina vēl viena lieta. ID, jeb šim te identifikācijas stabiņam, ir jābūt unikālam. Tas nozīmē, ka tiek pielietots vēl viens jēdziens, primārā atslēga, un tas nozīmē, ka šis te lauks viennozīmīgi identificē šo te ierakstu. Citiem vārdiem sakot, mums nedrīkst mūsu tabulā vēlreiz atkārtoties 101 un identifikācijas numurs 101 un piederēt, piemēram, kādam citam lietotājam, teiksim, Lienai, jo pretējā gadījumā datu bāze nebūs pareizi konstruēta un tādā gadījumā arī Lienai automātiski piederēs šīs te galerijas un arī viņa varēs veikt visas darbības ar šīm te galerijām. Un tas, protams, nav pieļaujams. Tad līdz ar to, ja mēs veidojam šādas te saites, tad vienam no šiem te stabiņiem parasti ir nepieciešams unikalitāte un nedrīkst šīs te vērtības atkārtoties. Protams, tam ir atkal izveidot speciāli rīki, un šī te numurācija notiek bieži vien automātiski, ko nodrošina datu bāze. Protams, ar šo lietu arī nebeidzās mūsu datu bāze. Ja mēs vēlētos pievienot konkrētas fotogrāfijas datu bāzē, tādā gadījumā mums atkal būs jāveido vēl viena tabula, kurā būs ierakstīta informācija par visām fotogrāfijām. Tātad būs atkal identifikācija, būs katrai fotogrāfijai kaut kāds varbūt nosaukums, būs katrai fotogrāfijai arī informācija par to, kurā galerijā šī te fotogrāfija ietilpst. Un tā piemēram, atkal iedomāsimies, kad ir vairākas fotogrāfijas. Fotogrāfiju nosauksim A, B, C, D un attiecīgi E. Un blakus stabiņā, tad nākamajā laukā galerija ID, es ierakstīšu, kurā galerijā konkrētā fotogrāfija ir. Tātad A fotogrāfija ietilps pirmajā galerijā. Arī B fotogrāfija būs pirmajā galerijā, C fotogrāfija būs, piemēram, ceturtajā galerijā, D fotogrāfija trešajā un arī E trešajā. Tad lūk, šī man būs vēl viena tabula. Un no šīs tabulas atkal ar speciāliem līdzekļiem veidojās relācija saite starp šo ID un šo ID. Un tādā gadījumā dators var atpazīt, ka piemēram fotogrāfija 1 ar nosaukumu A atrodas pirmajā galerijā. Tātad pirmā galerija mums šajā gadījumā ir
galerija hobija, kas pieder 101. Īpašniekam, tātad Jānim. Jeb piemēram, ceturtā fotogrāfija ar nosaukumu D ir ievietota galerijā ar numuru 3, galerija numuru 3, kas saucās ceļojumi un arī pieder 101. Tātad Jānim. Piemēram, trešā fotogrāfija ar nosaukumu C ir ievietota 4. Galerijā, tātad tā pieder pie 4. Galerijas ceļojumi, un īpašnieks ir 103. Un 103. Ir Pēteris. Varbūt šajā brīdī liekas, ka tas ir mazliet apgrūtinoši tādā veidā veidot datu bāzi. Tomēr tas ir daudz ātrāk veidojams mehānisms, ir cevišķi, ja pēc tam ir šī te informācija jāatlas. Jo šī te informācija, ko es tikko demonstrēju, dators to var izdarīt dažās milisekundēs un šo te informāciju ļoti ātri apstrādāt. Savukārt, ja mums būs viena ļoti liela tabula un vairākas reizes atkārtosies šī te informācija par Jāni un kādas katra šīs te galerijas nosaukums viņam ir, tad vēlreiz tas atkārtosies, un katrai galerijai ir atkal savs nosaukums iekšā. Citiem vārdiem sakot, ja visas šīs te trīs tabulas būtu saliktas vienā tabulā, tad šis te informācijas apjoms būtu daudz lielāks, un šis te datnes vai faila izmērs arī būtu ārkārtīgi liels, tas būtu viens, un to būtu ļoti grūti datoram apstrādāt. Tādēļ sadalot šādas te tabulas sīkākās, šo te datu bāzes sīkākās tabulās, sīkākās daļās, iespējams ir arī sadalīt šīs te tabulas pa vairākiem, varbūt pa datoriem, ja tas ir, piemēram, ļoti liels projekts, kā, piemēram, e-pasta serveri vai tas pats portāls draugiem LV, un likt katram datoram atbildēt par kaut kādu konkrētu, varbūt tabulu konkrētu informāciju, un līdz ar to šī te informācijas aprit notiek jau daudz ātrāk, un mēs varam daudz efektīvāk izmantot šo te datoru resursu. Līdz ar to mēs šajā brīdī saprotam, ka datubāze ir vienots šis te kopums, pēc kaut kādas loģikas sakārtots, kurā mēs varam veikt arī kaut kādu šo te informācijas ievadi, apstrādi, izvadi, Datu bāze parasti sastāv noteikti no kaut kādām tabulām. Tabulai savukārt ir ieraksti. Un, protams, ka katram ierakstam ir vairāki lauki, turklāt katram šim te laukam var būt konkrētais datu tips, piemēram, skaitļi, jeb 1 un 0, attiecīgi tāds specifisks arī datu tips, un katram šim te datu laukam var arī būt savas lauka īpašības, piemēram, parole nemazāk par 8 simboliem, un varbūt, ka gan jābūt ir vārdiem, gan jābūt cipariem, gan jābūt vēl kādam specifiskam simbolam. Nu, un attiecīgi starp šīm te tabulām mēs veidojam kaut kādas relācijas, lūk, starp šo te pirmo tabulu, tā varētu saukties īpašnieks, mēs izveidojam saistību ar otro tabulu, kas varētu saukties galerijas, un attiecīgi otrā galerija atkal varētu izveidot šo te relāciju ar trešo tabulu un konkrēti ar lauku galerija ID. Šādā veidā arī tiek konstruēts un būvēts jebkuras datu bāzes, un par to tieši veidošanu mēs skatīsimies nākamajā reizē. Paldies!